Aug asnos spēks. Mūsu šīs dienas koncerta trīs tādas sadaļas, un no jau man jau diemžēl jāsaka tādas nelielas skumju, ka šī otrā sadaļa asnos to es savai izskaņai, bet toties priecīgā ziņa tā, ka pēc tās uzreiz sāksies, ka, nu, uzreiz varbūt ne, bet sāksies koncerta daļa, kas sauksies spēks. Bet, nu, man skatos blakus ir fantastiska dziedātāja, jauna brīnišķīga skaista. Meitene, kura piedalījās, kura laikam ir pirmā tīraģņa konkursa laureāte, pirmā tīraģnes numuru viens, kad konkursa jau iegūst nosaukumu. Tad Melisa Debora Kaškura. Hei, man bija liels prieks vienmēr tev kopā padziedāt. Apusējā, paldies. Sveiciens visiem! Šī man ir tiešām kolosāli nozīmīga diena, jo es ļoti labi atceros, kā iepriekšējā reizē, kad šeit bija dziesminieku koncerts, es sēdēju tur. Un es nekad nevarēju iedomāties, ka kādreiz tās lomas būs mainītas. Un tas ir vienkārši superīgi tā sajūta. No manas arī trīs dziesmas, un pirmā būs mana pati pirmā uzrakstītā dziesma ar Edvarda Trēmaņa zvārguļu vārdiem par pilsētu, kurā es esmu dzimusi, augusi, skolojusies, gājusi mūzikas skolā un sākusi savu mūzikas un dzīves ceļu – Cēsis. Es domāju, ka daudzi noteikti ir bijuši Cēsīs un varēs iztēloties tādu ļoti, ļoti skaistu Cēsu pils parka ainavu. Un visās dziesmās ar mani kopā Roberts Dinters. Tā arī ir kolosāla sajūta dzirdēt savu dziesmu tādu apcakinātu un piepildītu, tā kā baudām, un lai jums kolosāla diena. Pauzu elu galotnēm čalo un strūklu akas pilieni, kā seres asaras, asaras, visklums, tīksīdoņa bēsmas vien. Pauzu elu galotnēm čalo un strūklu akas pilieni, kā
saules akmeņus skalā. Ar manām dziesmām ir tā interesanti, jo viņas nāk ne sauktas, ne aicinātas, bet es viņas uzņemu ārkārtīgi silti. Un arī šī dziesma ar dziesminieka liepainieka Uldu Ozolu vārdiem atnāca kādās 5 minūtēs, tāpēc ilgi tā dzīvoja bez nosaukuma, bet tad es izdomāju to nosaukt par Pļavas valsi. Tāda ļoti vasarīga, dejiska dziesma, ja kādam ir lusta kādu valsi uzraut, laipni lūgti. Roberts, tu liet pievienosies? Tās miljonas stīgas, kamēr nosmiņošu. Esmu pievienos. Aizsit. Šā dziesma no manis ir dziesma par to, par ko, manuprāt, katrs mākslinieks, vai tas būtu dzejnieks, dziesminieks, komponists, režisors, vienalga, gleznotājs, ir radījis kādu darbu par dzīvi. Šī dziesma man atnāca tiešām tādā jocīgā dzīves brīdī, kad pasaule likās, ka ir apstājusies un reizē viss notiek. Un tad es atradu sev tādu ļoti, ļoti vērtīgu atziņu visu tvert ar lēnu prātu, kas nozīmē reizēm apdomāties vairāk, bet reizēm atkal apturēt to prātu un ļaut tai sirdī teikt priekšā, kas tad ir tā īstā lieta un vieta, kur būt. Un atbilde ir šeit un tagad visticamāk.
skatu, bet pasaules ir cātu caur kaleidoskopu skatu. Kažkur un Roberts Dinters. Es griežu dzīves ratu. Patiesībā Melis stāstāja brīnišķīga pieredze, ka viņa pagājušajos dziesmu svētkos sēž zālē un tagad 5 gadi. Un tā kā patiesībā jūsos ir visos ir šāda iespēja tikties nākamajos dziesmu svētkos.